Daļa piena lopkopju šobrīd pārdod savus īpašumus, daļa izcērt mežus, lai spētu pabarot govis un nenonāktu bankrota priekšā. Šis gads bijis dramatisks, atzīst zemnieki. Piena zemā cena gada sākumā, straujais cenu kāpums, lielais sausums un barības trūkums. Šo iemeslu dēļ daudzi saimnieki samazina lopu skaitu vai pieņem sāpīgo lēmumu saimniecību likvidēt vispār. Stāstīja Iveta komisāra Gorodņiči no Zemgales reģionālās televīzijas. Šobrīd piena iepirkuma vidējā cena ir 35 centru litrā. Savukārt reālās ražošanas izmaksas ir vismaz 40 centi, kas nozīmē, ka piensaimniekiem ražot pienu ir ne tikai neizdevīgi, bet arī nes zaudējumus. Šeit mēs redzam, ja šī te samaisītā barība, kas ir priekš slaucamajām govīm, viņa izmaksā no 6 līdz 8 eiro. Uz vienu dzīvnieku dienā, lai viņu pabarotu. Tā šogad pievienosim droši vien klāt salmus, un tad tā barības deva uz vienu dzīvnieku izmainīsies no kādiem 8 līdz 12 eiro uz vienu dzīvnieku. Šāds pašizmaksu cenu pieaugums daudzām saimniecībām nav pa spēkam, tādēļ daudzas apsver likvidācijas procesu sākšanu. Mēs nedrīkstam viņus nebarot, mēs nedrīkstam viņus nepadzirdīt ar ūdeni, mēs nedrīkstam viņus neapkopt. Un tāpēc mēs meklējam visus risinājumus, lai šīs te pamata vajadzības nodrošinātu. Jāņa saimniecībā ir teju 600 pienu govju, bet visticamāk nāksies likvidēt vismaz piekdaļu. Tikmēr kooperatīvā Pienupīte, kur apvienojušās 127 saimniecības, jau gada pirmajā pusē 5 likvidēja piena lopus, un 3 sāks to jau tuvākajā laikā. Daudz apsver doma par likvidāciju, un tās nav pašas mazākās saimniecības. Tad otrkārt ir, ka zebetē ganāpulkus, ko atstāt, ko neatstāt uz ziemošanu. Tas liecina, ka ar lopu skaits samazināsies. Jaunie zemnieki, jaunie piensaimnieki visi ir panikā, jā, par situāciju lopkopībā, piena lopkopībā, jo daudz jau ir izcirtuši mežus un divs vien zina, ko nu kurš, lai tikai varētu to piena nozari glābt un stutēt un izturēt. Satraukums valda arī par to, ka poļi ne tikai aktīvi izpērk piena lopus no saimniecībām, kas savu darbību piena nozarē nolēmušas pārtraukt, bet arī lobarību, kas šobrīd akūti trūkst. Es varu sagatavot barību tik, cik man vajadzēs, jā. Es darīšu visu, lai es tiktu pie tās barības, jo govi nokaut, tas to var izdarīt ļoti ātri, bet govi izaudzēt ir vajadzīgi vairāk kā 2,5 gadi, jā, un tas nav tik viegli. Nozars pārstāvi cer uz valsts atbalstu, tikmēr Zemkopības ministrijā saka, līdz 25. augustam vēl notiek informācijas vākšana par laikapstākļu nodarītajiem bojājumiem lauksaimniecībā. Tādēļ runāt par atbalsta piešķiršanas nosacījumiem un tā apjomu vēl ir pāragri. Iveta komisāra Gorodņičija, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.